Labrīt! Varētu šķist, ka nākamā gada valsts budžeta projekts vismaz valdībā pieņems lielā vienprātībā, bez lielām būtiskām iebildēm ministru starpā. Vai jums arī tāda pati sajūta? Nē, es domāju, ka nē. Es domāju, ka vienkārši ir labi nomaskētas domstarpības, bet es domāju, ka diskusijas bija, jo mēs redzam, domstarpības iezīmēs tieši diskusijā par nodokļiem, ka tur nemaz tik kludi nebija, tur arī vēl bija sociālo partneru loma, un tad bija kal partneru koalīcijas loma tādā ziņā, kā attiekties pret sociālajiem partneriem, jo... Nu, tā lielā izmaiņa ir tas, ka iepriekšējās valdībās, Kariņa valdība īpaši bija raksturīgs, ka nu, praktiski neklausījās sociālajos partneros un grozīja, kā ienāk prātā. Nu, šoreiz sociāla partneru loma bija lielāka, līdz ar to varbūt arī tās nodokļu izmaiņas ir mērenāks un pārdomātāks nekā, ja būtu, tā teikt, paši no vēdera izdomājuši. Jā, pie tam tas notika vairāk mēnešu garumā atlik un atlik šo datumu, bet lai arī nu, sagaidāms, ka būs daudz priekšlikumu no opozīcijas partijām Saimā, nu ir reāli, ka budžeta projektā kaut kas tiešām būtiski tiek mainīts? Es domāju, ka jā, jo tā viena no lielajām problēmām, ar ko sirkst šī koalīcija, ir ar balsu skaitu. Tātad mēs atceramies, kad veidoja šo koalīciju, teica, ka būs lielāks balsu skaits, patiesībā sakot, rezultātā ir mazāks balsu skaits. Ir tikai 52 balss. Un šajā gadījumā arī, es neatceros, kurš no ministriem, vai tas bija finanšu ministrs vai premjerministrs, teica, ka būs ieklausīšanās opozīcijas priekšlikumos. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka vajag balsis. Vajag balsis, tad tai mirklī tu sāc klausīties un tu sāc lasīt balsis un tur tiek slēgt darījumi. Tā kā es domāju, ka šīs būs ļoti spraigs debats. Te nebūs ceļa rūles, kur koalīcija pārbrauc opozīciju. Tad arī pašiem koalīcijas deputātiem būs grūti nobalsot pār pilnīgi visiem valdības lemtajiem priekšlikumiem? Jā, jo koalīcijas arī deputāti ir dažādi solījumus devuši pirms vēlēšanām un... Es kaut kā neatceros, ka kāds būtu solījis, nu, mēs pacelsim nodokļus. Es tā kā, es nezinu, varbūt jūs atceraties, bet un līdz ar to katrs ir solījis kaut ko citu, bet ir, kad izmaksas pieaugs, neviens nesola, un tad atkarībā no tā, kam ir kāds vēlētājs, tas skatās, kas ir pieņemamāks, kam ir akcijas pieņemamāk, kam atkal tie 2% no pensiju fondi pieņemamāk, un tur katrs pats priekš sevīm vērtē politiķi. Bet šajā budžetā galvenais vadmatīvs ir drošība pār visam, un arī tajā skaitā runā daudz par taupību un taupīšanu, bet tajā pašā laikā Saeimas deputātu algas plānos neiesaldēt un arī toties mazāk atvēlēt deputātu transporta un īres kompensācijām. Vai tas ir korekti un pieņemam šajā laikā, kad visi meklē veidu, kā ietaupīt? Nu, ar to taupīšanu valdība iet kā iet, jo nevar nu, ja sākumā runāja par to, kad varēs ietaupīt samazināt izdevumus, tad tagad runā par iesaldēšanu, kas, nezinu, vai tas liecina, vai nespēja, vai varbūt tomēr tā situācija labāka nekā patiesībā tiek stāstīts, bet būtībā, tas, kad ir 2,999 budžeta deficīts, kas ir nu, ļoti pārspriegos, es, ja tā paskatās skaitos, tas ir 100 tūkstoši, kas uz tā budžeta lielumu vispār nav nekas, un kas ir palielina riska, ka mēs pārkāpsim šeit 3% barjerai. Es domāju, ka tā taupīšana vēl ir priekšā. Es domāju, ka, lai noturētu to budžetu tajā 2,999, būs nepieciešams taupīt. Un te parādās nākošā lieta, kad mēs runājam par budžetu, kurš ir drošības un konkurētspējas, kur varētu kaut kādos mērā piekrist tam, jo tā nodokļu reforma ir tā konkurētspēja. Bet te trūks trešās lietas – atbildība. Atbildība un gan politiskā, gan visā citā cilvēciskā atbildība pret saviem līdzpilsoņiem. Un šī lieta, kas man liekas, ir diezgan stipri pazudusi mūsu politikā, un tas ir tas, kuriem būtu kā trešajām vadmotīvām jābūt. Ja tu gribi ietaupīt, ja tu gribi sakārtot valsti, es atbildīgs pret saviem cilvēkiem. Cik lielā mērā šis budžets var raisīt jautājumus par koalīcijas stabilitāti? Nu, te jāatcerās, ka jebkurš pirmajā vai otrajā lasījumā balsojums pret budžetu ir uzreiz automātiski valdības krišana. To, es domāju, jebkura koalīcijas partija un jebkurš koalīcijas partners saprot, ka te jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam ar šādu veidu lēmumiem, jo ir grūti redzēt, kāda varētu būt nākošā valdība, jo to modeļu nav nemaz tik daudz. Un es
mani sajūta, ka koalīcijas partneri gal galā ir apmierināta savu situāciju valdībā, līdz ar to, vai viņi gribēs, lai valdība nokrīt, nu tad jānotiek kaut kam radikālam budžeta apspriešanas procesam. Jā, valdošais spēks jaunā vienotība, kā ir pārējie zaļie un zemnieku savienība un progresīvie, tā tīri vienkārši sakot klausa, ko saka valdošais spēks vai kā ir? Nu, es domāju, ka ZZS jūtās komfortablāk, jo viņi nu, tā kaut kā pārdomātāk to politiku veido, un viņi kaut kā tās ministrijas spēja paturēt nu, teiksim, tā, nu, kritikas ēnā. Nu, protams, progresijiem varētu rasties jautājumi, jo tas, ko mēs redzam gan budžetā, gan lielajā politikā, nu, tas ir diezgan tā uz robežas ar to, ko viņi ir solījuši un kā viņi ir proponējuši valsts politiku savas ideoloģijas ietvaros. Un te es domāju, ka viņiem varētu būt diskomforta momenti. Nu, nerunāsim vispār par ministriem, kuri ir diezgan stipri krustugunīs. Nu, jā, tieši tā, jo vai progresīvo ministri ir stabili savos amatos? Īpaši ņemot vairāk šīs nesenākās skandālus. Gan satiksmes aizsardzības ministri. Es domāju, ka viennozīmīgi šobrīd budžeta apspriešanas procesā jā, jo tas būtu nu, pašnāvnieciski tagad pēkšņi uzsākt valdības maiņu šajā, kad budžets ir parlamentā, tad tur nekas nesanāks ar to budžetu, tad valdība noteikti nokritīs. Bet, ja mēs paskatāmies kaut kādā vidējā termiņa perspektīvā, es teiktu tā, ka viņi varētu justies netik droši. Mm-hmm. Bet ir tādi ministri, kuru uzvārdus mēs regulāri dzirdam ziņu lentēs par dažādiem notikumiem. Kuri jūsu vērtējumā būtu tie ministri, par kuriem mēs mazāk dzirdam? Kuri mazāk pamanāmi? Nu, mēs jau redzam, ka mēs ļoti maz redzam iekšlietu ministrs. Neskatoties to, ka drošība ir viens no lielajiem jautājumiem. Un mums ir runa ne tikai pārējo drošību, ne tikai par bruņotiem spēkiem, bet arī par iekšējo drošību. Kur nu, teiksim tā, mēs varētu vēlēties labāku kvalitāti. Mēs redzam, nu, labklājības ministrs arī nevar teikt, ka viņš ir, piemēram, krustugunīs kaut gan labklājības. Tad, kad kādu izteikumu pasaka, tad diezgan tiek mētāts. jā, bet tāpēc, ka tā ir ļoti tāda sensitīva sfēra, jo Viņi lēmumi skar milzīgu cilvēku skaitu, un viņi lēmumi ir ļoti dārgi valdībai. Tāpēc es domāju, ka viņš pat ļoti labprāt cenšas nebūt, tā teikt, krustugunīs prefektoru. Kā ir ar opozīcijas partijā? Nu, tādu partiju reitingos opozīcijas partijas turas aušgalā pat labā. Nu, tā, protams, diezgan bieži tāda ir situācija. Bet cik pamanāms vispār Saeimā ir opozīcijas partijas? Man tāds sajūta, ka nacionālās apvienības tādā izpratnē viņi saprot, ka viņiem izskatās, ka viņi nebūs valdībā līdz šī sasaukuma beigām, un līdz ar to viņi attiecīgi arī darbojās. Savukārt apvienoto sarakstu visu laiku noturtās arī, ko mēs redzam, kas arī dažkārt parādās publiski tās diskusijas, ka viņi tā kā varētu būt, tā kā varētu nebūt, tā kā varētu papildināt koalīciju, tā kā varētu aizvietot progresīvos, un tas, es domāju, viņus tā kā notur un arī rada arī tādu iekšēju, tā vieni tā kā grib tai valdību, otra negrib, nu tas tāds process, kas viņus bremzē. Latvija pirmajā vietā? Latvija pirmā vietā viņi saprot, ka viņi nebūs šajā valdība, nu šajā sasaukumā valdībā, un viņi var, tā teikt, bliest pēc pilnas programmas. Ja reiz vēl par Saeimu runājam, kā vērtēt Saeimas priekšstādātājs Daigas Mieriņas darbu, cik viņi ir pamanām un cik ļoti iesaistās? Viņi tā rimti savu darbu dara un dara. Ziniet, kā ar Saeimas spīkeriem, nu, viņi, teiksim tā, sabiedrībai grūti saprast, kas ir Saeimas spīkers. Viņš jau nav priekšnieks deputātiem. Viņš ir, tā teikt, pirmais starp līdzīgajiem. Līdz ar to viņiem ir ļoti jāpiepūlās un jābūt ļoti spožam, lai ļoti izceltos uz tā politiskā Olimpa. Bet vienmēr ir jāatcerās, ka Saeimas spīkers ir numur divi amatpersona. Nu, tagad prezidents būs apvaļinājumā. Varbūt mēs redzēsim. Jā, nekur tālu. Faktiski nav arī pašvaldību vēlēšanas nākamgad vasarā gaidāmas. Kā šobrīd izskatās uz to Rīgas krēslu tīkotāju pulks? Nu, gana plašis mēs tāds neoficiāls ir arī oficiāli, kas ir izskanējuši. Jā, nu mēs redzam, ka arī politiskās partijas ļoti aktīvi mēra savus reitingus, savus iespējas. Un te ir ļoti interesanta lieta, ka te ir te nodalās. Ir tādas, kur partijām ir reitingi, un tad viņus var pretendēt, un viņām varētu būt spēks. Bet viņām ir problēmas, ka viņiem nav to īsti līderi, to mēra kandidāti. No otras puses ir tādi, kuriem ir mēra kandidāti, bet tam partijām pietrūkst tie skaitļi. Līdz ar to tīkotāji daudz, bet diezgan liela pārliecība var pateikt, ka nākošā Rīgas koalīcija būs tāds pats lupat deķis kā šī, kas būs sasaistīts no daudziem elementiem. Jā.
līderis, bet nav tāds līderis, izteicis. Jā. Es domāju, ka mēs vēl līderiem būs ļoti tālu, un mēs arī tā teikt, vēsturiski esam pieredzējuši, ka varbūt ļoti populārs mēra kandidāts, bet ir cits mērs. Tā kā visādi var gadīties. Mm-hmm. Tā ir ļoti tāda netaustām lieta, tīpa Rīga. Jā, mēs viens brīdī runājām arī par Saimu, un šī gada decembrī pirmais pilnvaru termiņš beigsies Latvijas Bankas prezidentam Mārtiņam Kazākam. Viņa amatā, protams, ieceļ iepriekšējais Saimas sasaukums, vai ir garantijas, ka šis Saimas sasaukums viņu pārvēlēs otro termiņu? Garantijas nav nevienam un nekāds. To es domāju, visi saprot šādos amatos sēžot. Mēs redzam viņu pietiekoši aktīvi, un nu, jūs prasat, vai kāds ir medijos, tad viņš ir medijos ļoti aktīvi. Nevar teikt, ka vienmēr komplementārs valdībai, bet te jābūt ir vienmēr ļoti uzmanīgi viņa gadījumā. Pārāk kritiski viņš arī nevar būt, jo tie cilvēki, kas pa viņu balsos. Tā būs vienošanās starp koalīcijas partneriem, vai viņi atbalsta vai nē viņu kā nākošo bankas prezidenta. Jā, aizvien koalīcija norāda, viņš vairāk ir Komercbanka pusē, nevis, teiksim, Tur ir tā lieta, ka viņam ir jābūt neviens būs no Komercbanka, tas, ko viņi regulē, un tas viņa uzdevums arī, un tas ir tas, ko viņam arī parasti pārmet, ka banka nedara pietiekoši, lai Komercbanks kreditētu. No otras puses, nu, viņš jau vakal, tur tā, tie ir resursi arī ir ierobežoti, viņš jau nevar viņiem piespiest, tagad dodiet visiem kredītus, jo vakal ir otra puse sados visiem kredītus, un mēs varam atgriezties 2008. Gadā, kad tad ir pavisam slikti. Tā kā ļoti, ļoti sliden tak, bet tas, kas galvenais, ir jāgaida, kura politiskā partija no koalīcijas būs pirmā, kur pateiks, ka tas ir, ka viņu vajag pa kandidātu, kur virzīs viņu. Bet cik reāli, ka Latvijas Bankas prezidenta krēslā varētu iesaisties kāds no politikas, no politiķiem, varbūt no valdošās partijas? Es jūtu, ka jūs tā kā virzat to uz to baumu, uz to kuloāru stāstiem, ka kāds arī no ministriem varētu gribēt iesaisties šajā matā. Es domāju, šobrīd budžeta veidošanas procesā diez vai, tas būtu arī ļoti tāds bīstams manevrs valdībai budžeta veidošanas procesā sākt pārbīdīt ministrus uz bankas prezidenta amatiem, bet tas nav nekad izslēgts, jo bet tā ir kaut kāda garāka kombinācija, un tad ir kaut kāda vēlma kaut ko sasniegt, bet es pagaidām neredzu, ko ar šādu soli varētu sasniegt.